Topošā Latvijas televīzijas seriāla Sarkanais mežs stāsts risinās pēckara gados gan Latvijā, gan Anglijā. Kā šajā epizodē – Britu izlūkdienesta birojā. Vēstījums ir par pretošanās kustību un cerību, ka Rietumu valsts palīdzēs atbrīvot Latviju no okupācijas. Šie personāži visi ir vēsturiskas personības. Bet, protams, mēs to visu esam attīstījuši, mēs esam apvienojuši vienā varonī vairākus varoņus un interesantākos dramatiskākos notikumus arī šajā stāstā, kas ir notikuši vairākiem cilvēkiem. Procentuālā attiecība, es domāju, tas būtu kāda 30% ir patiesība no visu šī stāsta. Pārējais jau ir fantāzija un izdoma. Būtībā tā ir ideālistu cīņa pret slīpētiem spiegiem. Vieni aizgāja mežos, citi pina intrigas kabinetos. Cik nopietni lietas var darīt ar nopietnām sejām, cik šausmīgi augstos plauktos risināt lietas. Un vienlaicīgi tur taču apakšā stāv reāli cilvēku dzīvības. Un tā nav viena vai trīs cilvēki, bet visas tautas. Gan briti, gan amerikāņi veicināja to, ka šie latviešu čaļi no Zviedrijas, no citām valstīm braucušajiem, slēpjās mežos un turpina cīņu. Tagad neviens nebrauc pat no sēņu lasīšanas no Anglijas apakaļ. Tāpēc, ka šeit ir mazāks algas, toreiz brauc uz šausmām, skaidri zinot, ka es pirms viņu nekad vairs netiks atkal apakaļ uz Zviedriju. Ko mēs te darām? Spēlējam paslēpēs ar čekistiem. Šie ir pirmie publiskotie Sarkanā meža fragmenti. Seriāla veidotāji stāsta, ka nofilmēt jau lielākā daļa epizožu, tomēr runāt par pirmizrādes datumu, vēl ir pāragri. Visdrīzāk tas varētu būt nākamā gada pirmajā pusē. 9 sēriju seriālā būs iesaistīta aptuveni 100 aktieri un tā izmaksas plānotas 700 000 eiro apmērā. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.